Jūs pieminējāt vizīti Ukrainā, un jā, jūs tur uzrunājot viņu parlamentu paudāt, ka Latvija šo teju divu gadu laikā, ja Ukraina ir atbalstījusi ar vairāk nekā 600 miljoniem eiro, nu no viņiem neviens nepajautāja, cik mēs esam samaksājuši Krievijai, importējot viņu produktus. Nē, šī saruna nebija par to. Viņi nejautāja, cik mēs samaksājām Krievijai, bet skaidrs, ka mēs arī vērsām uzmanību uz to, ka Krievija apiet visa veida sankcijas, mēģina apiet, un skaidrs, ka mēs to redzam, ka tas arī, nu, viss šie līdzekļi nonāk Krievijas kara finansētajā mašinērijā, tāpat kā arī lūk šie graudi. Un šis temats ir šobrīd ļoti aktuāls, un es domāju, ka mēs visi pie tā strādāsim, lai rastu labāko risinājumu. Citu neviens skatītājs jautājas, kādā valodā jūs runājāt Ukrainā un arī tad, kad Zelenskungs viesojās šeit Latvijā? Mēs runājām latviski, ukrainiski, mums bija tulks. Ar tulku. Es atceros, ka uzreiz pēc stāšanās amatā, jo šķiet intervijā Delfos paudā, ka jūs plānojat apgūt angļu valodu. Kā jums ar to? Jā, man ir sarunāts pasniedzējs. Vēl tikai sarunāts? Vai? Arī ar janvāri jau sarunāts. Tad vēl tikai sāksiet mācīties. Nu, tagad sanāk droši vien daudz tās tikšanās dažādas vizītes vai šī komunikācija caur tulku, kā jūs pati to vērtējat, neapgrūtina? Es domāju, ka nē, jo, kā es jau teicu, ir ļoti svarīgi vēstījums tas, ko mēs pasakam. Un mēs redzam dažkārt politiķus, kas varbūt runā netik ļoti labā angļu valodā, tad tas vēstījums arī nebūs tas labākais. Tā kā es varu paust brīvi latviešu valodā savu vēstījumu, es ceru, ka arī pārtulkos tieši precīzi to, ko es paužu. Nu, tādā gadījumā par vēl vienu, nu jau jāsaka, slavenu vizīti, atsevišķi opozīcijas deputātu viesošanās Ķīnā. Tur ir ļoti daudz dažādu aspektu, mēs tiešām neiesim tiem visiem cauri, bet tieši par to, kādā statusā viņi tur devās, un pirms mēs runājam, noklausīsimies Šlesarkunga versiju par to. Te ir komandējums, te ir runa par komandējumu, te ir rakstīts, līdz ar to komandējumam nav nepieciešams finansējums no saimas budžeta līdzekļiem. Es runāju par komandējumu, kas mainījās prezidijā. Es teikšu tā, es domāju, kad vienkārši notika kaut kādas sarunas un zināmā mērā es tiku piemānīts. Izrunājis personīgi ar Mieriņas kundzi. Es biju satikos ar viņu, viņa teica atbalstīsim. Es uzrunāju Smiltenu, visus prezidiju pārstāvjus, viņš teica labi atbalstīsim. Es runāju ar Grasbergu, viņš teica atbalstīsim. Nu tad kā jūs pati sakāt, vai jums bija šāda saruna ar Šlesarkungu, vai jūs zinājāt, ka šāda nu, delegācija grupa vienalga kā dosies, un vai jūs paudāt atbalstu šim rautam? Nu tātad vēlme braukt uz Ķīnu tika runāta šai sadarbības grupā, Ķīnas sadarbības grupā, kur arī Ķīnas vēstnieks atsūtīja vēstuli, kā labprāt uzņemtu deputātus. Šlesarkungs patiešām bija pie manis, arī teica, ka viņš labprāt dotos. Man nav pamata viņam pateikt, nē, jūs nedrīkstat doties vai jā, jūs drīkstat doties. Man nav iebildumu, protams, deputāti brīvi savos lēmumos un viņi var braukt. Bet, kas attiecas uz komandējumu, tad mums saimā ir apstiprināta komandējuma kārtība, kādā arī prezidijs lemj par komandējumiem. Vispirms tie ir, protams, prioritārās valstis, jo finansējums skaidrs, ka visam nepietiks. Šlesarkungs informēja, ka viņam nebūs nepieciešami līdzekļi komandējumam, bet parasti tad ir tā, kad ir attiecīgās valsts ielūgums deputātiem sadarbības grupai piedalīties komandējumā. Ja tas ir oficiāls valsts deliģēts komandējums, tad parasti ir lēmums prezidijā, kurā tad arī tiek norādīts gadījumā, ja finansē otra puse, tad tiek norādīts arī finansējums, no kurienes nāk. Šajā gadījumā iesniegums, lai noformētu komandējumu, tādu iesniegumu mums nebija. Mēs zinājām, protams, jo bija kādu ilgāku laiku saimā jau bija diskusijas, un es varu tikai apliecināt, ka bija arī no pozīcijas deputāti, jā, kas Šlesarkungs arī bija. Jā, minēja arī, ka jūsu partijas biedra Līga Kļaviņa ir uzrunāta un sākumā pat piekritusi, pēc tam gan atteikusies. Kāpēc. Jā, tāpēc, ka, protams, arī braucot jebkurā tādā valsts organizētajā komandējumā, ja tas ir no valsts puses, tad tas ir amatu pienākumu ietvaros. Un Kļaviņas kundze arī pārunāja ar kolēģiem un izrunāja un saprata, ka viņi nevēlas piedalīties šādā komandējumā. Bet tad nu, šie sēžu kavējumi deputātiem netiks attaisnoti? Mēs saņemsim viņu iesniegumu ar attiecīgu lūgumu un tad vērtēsim prezidijā. Bet jūs šobrīd redzat pamatu attaisnot?
Es vēlreiz saku, mēs saņemsim un tad vērtēsim. Ir vairākas nianses, kuras mums ir kopā jāizrunā. Bet tad kopumā es pareizi saprotu, ja Šleser kungs būtu atnācis ar konkrētu iesniegumu par komandējumu, tad tas būtu apstiprināts un viņi būtu aizbraukuši oficiāli. Tad viņi būtu aizbraukuši oficiāli, protams, viņiem būtu... Bet tas būtu apstiprināts, tāds bija mans jautājums. Vai tas būtu tad apstiprināts šis iesniegums? Nu, ziniet, es negribu tagad spekulēt, kas būtu, ja būtu, bet, protams, ir gadījumi, kad tiešām apstiprina šo komandējumu, bet tad ir arī jāpauž valsts nostāja, tad ir pilnīgi cita kārtība, tad ir jākonsultējas ar ārlietu ministriju, tad ir pilnīgi cita atbildība. Mēs viņus komandējam pārstāvēt mūsu valsti. Šobrīd viņi pārstāvēja sevi pašu kā deputāti. Protams, viņi to arī var darīt.